Treșa poziție Rudy Tuniste. On ice jet bay, I stole out some group of sprouts, eh? On base next to our concert, Rings for it, sprouts, eh? Shit, I said, Yata smokes it. Mr. Sabel, service next to our it. Otra pozicija, Sevi Masayo, Deus Process. Viens no tiem ir Toms Stētis, kurš ir pārsvaru atguvis. Un šobrīd ir izmēsījies otrajā pozicijā, pēc veiksmīgas virāžas. Bet trešajā pozicijā šobrīd ir Henrijs Šarakovs no RRS Rīgas Pavarīts. Un ceturtajā pozīcijā arī ir RRS Rīgas Pavarīts braucējs. Joprojām pirmais ir Visors Apels, Tom Stetis un tā tālāk.